Ideja par iedvesmojošu motivācijas un pašrealizācijas jauniešu apmaiņas projektu Jā, es varu jau bijusi sen, bet tā izkristalizējusies jaunatnes darbinieku apmācībās Turcijā, uz kurām devušies arī kuldīdznieki. Satiekoties ar citiem projekta partneriem, apgūts arī kā strādāt un veidot Erasmus Plus projektus. Jauniešu apmaiņas mērķis ir parādīt gan latviešu jauniešiem, gan rumāņu jauniešiem, gan itāļu jauniešiem, kā ir arī citas iespējas, kā apskatīt citas zemes, kā iepazīt citas kultūras, kā kopā mācīties un kā kopā sadarboties. Un arī šīs jauniešu apmaiņas mērķis ir veicināt jauniešu līdzdalību, pašiem jauniešiem saprast, kas ir līdzdalība un kā šo te līdzdalību pārnest savās kopienās, kā veidot un veicināt jauniešu aktivitātes savās dzimtajās pilsētās. Projekts Latvijā norisinājās vienu nedēļu un te pulcējās 18 jaunieši no Latvijas, Rumānijas un Itālijas. Jaunieši iepazinās gan ar dalību valstu kultūru, gan arī Latviju. Viņi arī satikās ar Kuldīgas novada jaunatnes darbiniekiem, pašvaldības pārstāvjiem, arī sarunājās ar spēcīgiem līderiem, kas ar savu piemēru spēja iedvesmot, lai kopā mācītos par veidiem, kā aktivizēt jauniešus un kā jauniešu līderu veidošanās palīdz iekustināt un aktivizēt arī pasīvi. Jauniešus. Kopīgi notika darbs pie līdzdalības aktivitātēm, daloties gan pieredzē, gan metodēs. Tad rakstot jau projektu, esam vienojušies ar partneriem, ka pēc aktīvās projekta daļas, kas ir Latvijas vizīte, viņi veidos arī savas aktivitātes saviem kopienas cilvēkiem un arī pēc tam sūtīs atgrieznisko saiti. Mēs fokusējāmies uz iesaistīšanos un būt aktīviem gan tajā grupā, kurā bijām, gan uzzinājām, kā dot savu personīgo pienesumu. Laikam tas būs tas, ko mācīt citām jauniešu grupām manā valstī un kā būt labam līderim. Latvijā esmu pirmo reizi, tas ir pārsteidzoši. Katrs skats ir kā fotogrāfija. Es pirms tam nebiju neko tādu redzējusi. Visas tās ir mērķētas uz neformālo apmācību. Nav kā skolā, kur ir grūtāk to veikt. Šīs aktivitātes ir vairāk piemērotas, izpildāmas ar spēļu, komandas spēļu palīdzību. Tas nozīmē izmantot ne tikai ķermeni, bet arī domāšanu, arī iesaistīt citus. Daudz ir kautrīgi, un vadoties pēc situācijas, viņi arī tiek iesaistīti. Noteikti es esmu uzlabojis savas angļu valodas prasmes, jo pirmajās dienās bija ļoti grūti domāt un sākt runāt angliski visu dienas garumā. Vēl, protams, uzzinājis ļoti daudz par gan rumāņiem, gan itāļiem, jo katrai valstī ir viens vakars, kurš ir nacionālais vakars, kur laikā viņi iepazīstina ar tradīcijām, ēdieniem, valsti kopumā. Šajā jauniešu apmaiņā ir sadalītas aktivitātes un katra valsts organizē kādu aktivitāti. Un noteikti es paņēmušu dažādus, kā mēs sakam, energizerus, jeb iekustinošās aktivitātes, kuras piedāvā citas valsts, jo ļoti bieži dažādos pasākumos vajag iekustināt jauniešus, un tas ir ļoti noderīgi, ka mēs varam redzēt, ko piedāvā citas valsts. Erasmus Plus projekta partneri ir bērnu un jauniešu organizācijas no Rumānijas un Itālijas. Latvijā to īsteno Kuldīgas jauniešu biedrība Kaktus sadarbībā ar Kuldīgas novada bērnu un jauniešu centru. Ieva Benefelde, Alans Peršovičs, Skrundas televīzija, sadarbībā ar biedrību Kaktus. No!